Lībiešu vasaras universitātē mācās vairāk nekā 30 esošo un topošo pētnieku no Ziemeļeiropas. Lībiešu valodas līmeņi šeit dažādi, piemēram, Marks no Islandes šovasar tikai mācās pirmos vārdus, tāpēc viņš izmanto pat pusdienas pārtraukumu, lai pildītu uzdevumus. Some words that the Estonians Daži vārdi, kas igauņiem ir saprotami, uzreiz man vispār nav nejausmas, ko viņi runā. Tāpēc man jātulko pat vismazākais vārds. Bet ir tā vērts. Es to daru prieka un nākotnes pētījumu dēļ. Dažiem studentiem šī jau ir trešā vasaras universitāte, bet citi lībiešu krastā ieradušies pirmo reizi. Par spīti tam, lai gan mazliet pierunājuma, Tūli no Igaunijas jau intervijā spēja uz jautājumiem atbildēt lībiski. No, mājpētēdā vai marokantu biju visti. Es nezinu, vai man tik labi sanāk, bet es esmu mācījusies lībiešu valodu, un es to arī pasniedzu Tartu universitātē daudzus gadus. Jā, sīsmākā opātāb. Tajos brīžos, kad vari doties uz tām vietām, kur valoda runāta vai šie cilvēki dzīvojuši, manuprāt, valodas apguvi iegūst pavisam citu jēgu. Lībiešu vasaras universitāte ir vienīgā augstskolas līmeņa programma, kurā šobrīd iespējams iepazīties gan ar lībiešu valodu, gan vēsturi, kultūru un tradīcijām. Pēc pagājušās Lībiešu vasaras universitātes šobrīd Tartu vienlaikus tiek rakstīti četras doktora disertācijas, kas ir veltīts lībiešu valodai, un visi ir mūsu audzēkņi, visi ir mūsu absolventi. Visa 20. Gadsimta laikā lībiešu valodai bija veltīts tikai 6 disertācijas kopumā, tā kā tas ir patiesībā milzīgs lēciens no tāda viedokļa. Paralēli vasaras universitātē Mazirbē notiek arī lībiešu bērnu un jauniešu vasaras skola. Tās pedagogi iesūtījuši 30 vārdu sarakstu, kuriem košragā studenti un dažādu jomu speciālisti veido jaunas vārdus lībiešu valodā. Nu, tad, piemēram, tāds pavisam noderīgi vārdi kā izlietne, kronkauš. Ar tas nozīmē, ka pirms tam lībiešu valodā nebija vārdi izlietne? Nebija jau īsti vajadzības, jo izlietne jau ir kaut kas jauns. Un izrādās, lai uzrakstītu ziņu lībiešu valodā, līdz šim vienlaicīgi nācies izmantot latviešu un igauņu klaviatūras, bet dažus burtus nemaz nebija iespējams uzrakstīt. Tāpēc universitātē top lībiešu valodas klaviatūra, kas noderīga būšot arī bērniem un jauniešiem ar lībiešu saknēm. Līva savu irīs skola. Šobrīd klaviatūra tiek testēta un novērstas kļūdas, un tuvākajā laikā tā būs pieejama arī publiski. Un Valts Ernštreits cer, ka līdz gada beigām taps arī lībiešu valodas pareizrakstības rīki mobilajiem telefoniem. Sanita Liepiņa, Ģirds Grenevits, RTV no Lībiešu krasta.